Uzmanību! No 14. līdz 27. maijam Daudzkom par godu Martas ballē, kura notiks Daugavpils cietokšņa robežās, veic īstermiņa akciju jaunajiem klientiem, kura saistīta ar optiskā interneta pieslēgšanu par izdevīgām cenām. Akcija būs interesanta tiem klientiem, kuri dod priekšroku ātram un kvalitatīvam internetam par izdevīgu cenu. Līgums tiek slēgts uz 24 mēnešiem, kur pirmos 12 mēnešus abonēšanas maksa būs 7,50 eiro mēnesī par 100 megabitiem, bet sākot ar 13. mēnesi spēkā stāja standarta cena par tarifu 14,50, kā arī klients saņems bezvadu Wi-Fi rūteri bezvadu internetam dzīvoklī. Papildus informāciju par iespēju pieslēgt pakalpojumu akcijas ietvaros var iegūt Daudzkom televīzijas klientu apkalpošanas centros Jelgavas ielā 1B, Tirdzniecības centrā Diton Nams vai pa tālruņiem, kurus redzat savos ekrānos. Brīvdienās un svētku dienās veikt pieteikumu var arī ar e-pasta palīdzību. Internets no Daudzkom jebkurā laikā pieejams. Sižetu sagatavoja Daudzkom televīzija.